Tas ir nozīmīgs elements Rendas ainavā, tā par tiltu pār Abavu saka vietējie iedzīvotāji. Jau pabeigti tā pārbūves darbi, pēc kuriem tilts kļūs drošāks, palielināt izturību un tā uzturēšanā tiks izmantotas mūsdienīgas tehnoloģijas. Šis ir viens no 25 tiltiem Latvijā, kas šogad atjaunot par valsts līdzekļiem, turpina Skrundas televīzija. Tiltam pār Abavu Rendā, kas atrodas uz valsts autoceļa Talsi Stenda Kuldīga, šogad aprit 80 gadu, kopš tas uzbūvēts, un savā jubilejas gadā saņēmis dāvanu – pilnu pārbūvi. Šais gados nekāda remontdarba tam nebija veikta, tāpēc tas savu laiku bija nokalpojis, bija kļuvis par šauru mūsdienu lielajai transporta plūsmai, kā arī bija nepietiekama celtspēja. Pārbūves darbi ilga nepilnu gadu. Projekta vadītājs Aigars Geidi atzīst, ka vēlējušies saglabāt tilta sākotnējo izskatu, tāpēc tilta spējas palielināšanai ievietotas papildus tiegras. Tilts ticis arī pie mūsdienu tehnoloģijām. Šim tiltam ir ļoti specifiska lieta, un vienam no pirmajiem valstī pie stiegrām ir piestiprināts prieguma mērītāji, kad eksploatācijas laikā mēs varēsim nolasīt mērījumus, kādas slodzes tilts uzņem un kā viņš kalpo. Jāteic, ka šai vietā pāri tik taba vai cilvēki vēlējušies it visos laikos. Pirms šī tilta te bijis koka tilts, kura izskatu var redzēt pagājušā gadsimta 30. Gadu sākumā uzņemtās fotogrāfijās. Savukārt vēl pirms koka tilta bijusi plostu pārceltuve. Jaunais tilts 1938. Gadā būvēts pamatīgi, no betona. Cements būvniecības vajadzībām vests no Zviedrijas. Rendinieks Andris Egliens, kuram līdzās tiltam jau daudzus gadus atrodas krodziņš, saglabājas ne tikai senās fotogrāfijas, bet fiksē arī nedienas, kuras tiltam nācies piedzīvot. Tas viens no Rendas skaistākajiem objektiem. Viņa cēla, kad brauca zirgiem, un tad jau viņš palika, jau var teikt, jau pašaurs. Lielajām mašīnām mainīties bija diezgan bīstami, un tagad ļoti ērti un labi. Pavisam Latvijā ir 970 tiltu, aptuveni pusi ir ar dažādiem defektiem. Kopumā, jāsaka tā, uz valsts galveniem autoceļiem un reģionāliem autoceļiem šī situācija ir labāka, bet, diemžēl, uz valsts vietējiem autoceļiem, kur ir daudz tādu mazu tiltiņu, šī situācija nav tik laba. Primārais mēs skatāmies, kāds ir tilta tehniskais stāvoklis, un tālāk mēs skatāmies, kur šis tilts konkrēti atrodas. Jo vairāk lietotāji viņi lieto, jo vairāk šī tilta atjaunošana pārbūve dod lielāku labumu sabiedrībai. Tā arī tiek noteikti šīs prioritātes. Šogad pārbūvēt vai atjaunoti 25 valsts pārziņā esošie tilti. Nākamgad plānots tāds pats apjoms. Rendas tilta pārbūve no valsts budžeta izmaksājusi 954 000 eiro ar PVN. Ieva Benefelda, Alans Pešavits, Skrundas televīzija.